šis periods, šis laiks, 25. marts, kur jūsu vecākus ņēma un brutāli izsūtīja, un jūsu bērnība pagāja nevis dzimtenē Latvijā, bet kaut kur pavisam svešumā tālu. Bet ir ļoti labi, ka mēs tiekamies šajās dienās, un ka mums ir kurša valdiņa, kas katru gadu organizē šos, jo kādam tas ir jāorganizē. Špēļa kungs, kas arī cenšas šeit sakopt, jāsaka un jācerās, ir Lasmanis Osvalds, kas vispār šeit noorganizēja šo pieminekli, gan arī krustu uzstādīja, jo šī te dieva klātesamība, man liekas, jūsu vecākiem un jūs paši tikāt pa kluso audzināti, ka tas ir glābiņš tai dvēselē, lai arī jūs izdzīvotu. Tā kā Ikšķils pašvaldība arī vienmēr ir atcerējusies šīs dienas, un es ceru, ka nākotnē arī atcerēsies, un būs tas arī balsts šiem cilvēkiem, kas ir cietuši represijās, un lai Dievs tavu klātnē neatnāk atkal sveša vara un atkal mūsu bērnus, mazbērnus, brutāli nepaņemt un kaut kur aizsūtītu vai iznīcinātu. Es domāju, tas ir tas galvenais, pa ko mums ir jāatcerās un vienmēr arī jāatcerās tie notikumi, kas var ļoti kardināli ietekmēt mūsu ģimenes un mūsu valsti.